Tās ir lamatas vienkārši. Un piedevām tas, ko tu stāsti, tas viss ir starptautisks tiesības. Jūs būsiet anarhisti no starptautiskajām tiesībām. Un jūs visi vienkārši nolieksiet, jūs nolieksiet pamatiedzīvotāju tiesības. Jūs nolieksiet pamatiedzīvotāju tiesības. Un jebkurš suverēns, jebkurš svešs suverēns varēs iebraukt mūsu zemē un sludināt šo suverēnās tiesības un okupēt mūsu teritoriju. Tagad es tev uzdošu jautājumu. Tu sevi esi pasludinājis par prezidentu. Tu saki, atbraukt uz konferenci, tu nevar, tev ir dzīvības briesmas. Bet es varu ceļot, un man dzīvības briesmas nav. Protams, ka tu vari, bet tu jau arī nemīli visu pasauli, un tu nesargā viņus. Bet es to daru. No mīlošos, vai tad Dievs ir bez dzīvības briesmās dzīvi, taču arī mīlu visu pasauli. Nu jā, un es esmu viņa izpausme šeit. Tā tas ir. Un tātad, kā ja tu esi viņa Dieva izpausme, un tad kādā sakarā tev ir dzīvības briesmas? Nu tādā, ka Sātanam jūs esat atdevuši visu pasauli. Jūs nevarat viņu sakārtot šitādā veidā. Jums ir jāsako dievišķiem likumiem, lai sakārtot viņu. Un tā nav anarhija, dievišķie likumi. Tur ir ļoti... Kas ir anarhija? Nu tā ir šitāda kaut kāda. Katrs ir viens pats un suverēns, un nav nekādas valstis, nav nekādas atbildības īstenībā. Mums stāvi noteikumi, mums ir Nu, bet tā valsts, ko tu jau nenodefinē nemaz, kas ir valsts. Tev kaut kāda viņa ir vispasaules valsts. Un jebkurš var braukāt, jebkur, vispār nav nekādas vairs. Tu strādā ar vietējo īsto nacionālo valstu likvidāciju šobrīd? Nē, es neko nelikvidēju. Likvidēju, es gan? Es vienkārši... Tu noliedz tās vietējās nacionālās valstis, kuras atrodas cilvēku sirdīs šobrīd. Un kuras satur visu etnisko grupu kopumus. Ja? Kur šīs... Pati nesaprotot ko. Kā, nu ne? Taču tā tas ir. Nu, Latvijas Republikas valsts sastāv no Kurzemes, Vidzemes, Latgales un Sēlijas. Un tajās atrodās daudzas etniskās grupas, kuras kopā joprojām domā, ka viņām ir šī valsts, ja? Un līdz ar to tā ir tiesiska. Dietā, es tev neesmu darusi pilnvaras nolikt vai nosodīt to, ko daru es. Es nenosodu to, ko dari tu. Lūdzu, ievēro manas tiesības. Bet es esmu tiesnese. Man ir vispasaules tiesa. Man ir pamatiedzīvotāja tiesa. Mums ir augstākās dzīves radības tiesības. Jūs ir tikai kaut kādu nezināmu baltu tiesību. Mums, kāpēc baltu? Mums ir visāds. Es esmu arī ķīniešu un jūdu tiesību aizsargātāji. Visu. Tas ir ķīnieši, jūdi, tā ir šķirošana pēc nacionālajā. Jā, protams, viņu tautu izdzīvošanas tiesības es aizsargāju. Un es nepieļaušu šito tautu jaukšanu, lai iznīcinātu visas rases. Tas ir visšausmīgākais rasisms un sadisms, ja? Kas te tagad notiek ar visu šito. Oj, visi, nevienam nav ne etniskās, nekādas citas, visi mēs esam vienādi. Tas ir rasisma metodika, tā ir. Tā ir rasisma metodika, lai iznīcinātu visas rases. Vita, es ne tāpēc tev piedevu savu telefonu, lai tu man diktētu, ko man darīt. Es tev vienkārši stāstu, kā es strādāju. Nu, tu strādā, bet tu pašreiz centies man uzspies savu viedokli. Nē, es tev tikai pastāstīju, kā es strādāju, ja? Un kā es tevi sargāju. Nu, labi, strādā. Tas ir tā, es strādāju. Es nestāstu, kā es strādā. Tā ir man privātā personīgā dzīve un man personīgā darīšana, par kuru es esmu uzņēmusies pati savus atbildību, pati par savu dzīvi, savu dzīvi un savu dzīvību. Tev tur baigi foršā gotiņa māva pirms tam, ja? Es dzirdēju. Pareizi? Man nav gotiņa. Nebija tur gotiņa? Man nav gotiņa. Man ir zosis. Man ir zosis un vistas. Jā. Jebkurā gadījumā visgalvenākais noskaidrojiet, jā, šito jautājumu par to, kāda darba augļu apmaiņas līdzekli viņu uzspiež. Un ja tas ir blokķēdes, tad jūs esat lamatās, baigajās. Praktiski darba auga, darbs, tas ir darbs, ja tu strādā tajā sistēmā līdzīgi automātiski, tu esi tajā sistēmā. Jā, bet nu ir jānodibina, tāpēc jānodibina dzīve cilvēka obligāciju,
mēs varam atgūt savas naudas pašradīšanas tiesības. Tas ir ļoti vienkārši metoda. Dari savu, es tevi nevirzu, dari, kā es skaties. Mums ir savs skatījums, ja tātad. Mēs, ja ir vajadzīgi iztikas līdzekļu, vienkārši es atrodu, kad satieku kādu, ar kuru es varu iedarboties, es izpildu konkrētu pakalpojumu par to konkrētu Nu, bet pakalpojumu. Jālieto, jo projām ir Romas Reiha... Nāvis kultā, vergu, vergu. Ir, lai es saglabātu savu dzīvību, lai man būtu ko ēst, vismaz daļai, tāpēc, ka pārši... Jā, jā, Saulīgi, nu tas ir tāpat, nu tas ir nāvis nometnē, es tev saprotu, bet mums ir jābūt konceptuālam uzstādījumam, kā atgūt varu pār saviem darba augļa apmaiņas līdzekļiem. Par to iet runa, jā? Kā atgūt savu dzīvi cilvēka... Ka mūsu biedrības pašas rada naudu, ja? Nevis kaut kādu tur uzurpātori, kur par to vai... Labi. Tagad ir jautājums. Tava biedrība, cik jūs tur esiet, kā pārtiekat jūs? Nu, mēs arī dzīvojam nāvas nometnē. Mēs arī dzīvojam nāvas nometnē, ja? Bet tur ir tas jautājums, ka ar Un, klausies, viņi šobrīd likvidē visas bankas izvācas. No Latvijas. Es tev uzdevu vilkāšu jautājumu, es neprasīju, kur jūs dzīvot. Es prasīju, ko jūs ēdat, kur jūs nevat ēdamo. No okupācijas veikalos. Tu būtu redzējusi, šeit vispār turki visu pārņēmuši. Šeit ir 80% arābi un nēģeri. Tu prezidenti, kas var pasavus, kas var, tu saki, viņi mēs ēdzēt, bet tajā pašā laikā tu pati arī to visu izmanto. Nu kā, nu es taču esmu nāvis nometnē. Es taču esmu nāvis nometnē. Es esmu ieslodzīta nāvis nometnē. Piedevām vēl šeit ir atbraukuši jau 80% citu rašu pārstāvji. Nu, bet pagaidi. Nomierinies. Mierīgā veidā, bez liekām emocijām patredzīsimies atrašu lopšaut. Jā, labi, davai. Ko tu cilvēkiem pašreiz piedāvā, pašreiz šobrīd, uz šodien, uz šajā nedēļā, šajā mēnesī, kā viņš mierīgi neapdraudot savu dzīvi, kā viņš var dzīvot, vai viņa neizmet no tās vietas, kur viņš pašreiz dzīvo. Jā, ļoti labs jautājums. Var sakot, šajā okupācijas stāvoklī ir katram iespēja, pieteikties uz sociālo pabalstu, kā nāvis nometnes ieslodzītajam. Jo arī pastāvošās publiskās personas statūtos ir rakstīts, kad pilsoņu pienākums ir aizsargāt šo teritoriju. Ja? Un līdz ar to cilvēks var pateikt, es uzskatu, ka šī teritorija ir okupēta, un man jānodarbojas ar valsts, nu, publiskās personas šī gadījumā aizsardzību, it kā, ja? Un cilvēks var pieteikties uz pabalstu, ka viņš strādā ar publiskās personas aizsardzību un saņem šo pabalstu, un tad viņam atbrīvojas laiks, lai strādāt ar šīm lietām. To es jau esmu izdarījusi. Tu pati vienu to pašu teikumu pateici, bet izmantai, tu vienā brīdī pateici, pilsonis var pieteikties uz šo sociālo pabalstu, un cilvēks var pieteikties uz šo. Tās publiskās okritēs nav teicis, ka cilvēks var pieteikties. Nu jā, pareizi. Nu pilsonis. Persona pilsonis var pieteikties, un tādā veidā atbrīvot šev laiku. Pilsonis, kā es varu pieteikties? Arī rezidents var pieteikties uz pabalstu. Tālāk, nākamais, ko var izdarīt. Bet tas nekur sev definē, kad tā iegūst to statusu rezidents. Nu, tu acīm redzot, nu tevi cita metodika, kā tu strādā. Bet es izmantoju pastāvošo struktūru, lai atbrīvotu pastāvošās struktūras ieslodzītos un atdot viņiem valsts, kas ir viņu sirdīs. Tā es strādāju. Cik ir reāli viņiem, cik tev, kā tev iestādes atbildi šito? Nu, nekā ļoti laba atbilde. Viņi uzreiz man sniedz visus līdzekļus, lai es varētu izdzīvot, jā. Un, jā, viņi tam piešķir līdzekļus, jo praktiski tu... Jo es viņiem pasaku, ka šobrīd ir uzstādīti nāvējoši ieroči, ar kuriem tiek iznīcinātas personas un pilsoņi, jā. Un es strādāju ar viņu atmaskošanu, un tāpēc ir... Īstenībā
tur pastāv vēl viena... Tu vēl šajā jurisdikcijā, tu vari vēl līdz ar to arī kara apstākļiem, apstākļos konfiscēt arī īpašumus. To tu arī vari darīt. Jo tu vari mierīgi pierādīt, ka ir uzstādīti nāvējoši ieroči, un notiek... Nē, nu, ka ir uzstādīti, par to neviens nestrīdās. Nu, tieši tā. Un tad tu, kā pilsons un persona, vari arī konfiscēt šos nāvējošos ieročus, kā ar apstākļu. Pilsonis var, jo pilsonis tas ir, tomēr ir dzīve būtne, jo viņam ir tiesības un pienākumi. Pienākums var izpildīt tikai reāli tas, kas kam ir rokas un kājas. Persona, tā ir fikcija. Viņa persona neko nevar, jo viņa nepastāv, tā nevēl šitā sistēma, ir devusi definīcija, kas ir persona. Jā, bet tu... Vai organizācija, kas mākslīgā procesā veidot, pastāv kā iedomāts vienots vesels. Jā. Kā kaut kas iedomāts var kaut ko darīt. Nu, redzi, bet tos konfiscētos īpašumus jau viņi piereģistrēs tikai uz tavas personas, tur jau tā lieta, ja? Tieši, tur jau ir tā lieta, ka praktiski tas ir personas, tas ir kaut kas burbulis. Nē, nu tas nav nekāds burbulis, tas ir tas, ar ko viņi tur šiverējās, tas ir tas, ko viņi visu pieraksta. Un tagad mīlā mētēna, tā ir tu mani atbildās. Viņi piešķir līdzi, kurš viņi kaut ko tu viņam lūdzu. Nevis lūdzu, bet pieprasu. Vai kādas viņam ir tiesības vispār šeit uz staudzenis kaut ko darīt? Nu, tas ir nākamais jautājums. Tagad klausies, ko nākamais līmenis ir, ko mēs darām. Tad, kad tu esi ieguvis šo laiku, tad, kad viņi tev beidzot pabalstu iedevuši, un viņi arī samaksās par tavu dzīves vietu, jo viņiem ir pienākums to darīt sociālajā hartā, tad tu sēdi savā dzīves vietā, tev ir brīvs laiks, tu mierīgi tagad var strādāt ar aizsardzību. Un nākamais, ko tu dari, tu aizpildi šīs oksas, un viņiem stāsti, ka tu esi dzīves cilvēks. Katru mēnesi tu viņiem piesūti, cik tev pienākās līdzekļi, Un oksai vienā pusē tu aizpildi savu pamatiedzīvotāju vārdu un arī kam šis pamatiedzīvotājs aizpildi šo oksu, jo tu vari ne tikai sev aizpildīt, viņu tu vari aizpildīt saviem tuviniekiem, tu vari aizpildīt arī nepilsoņiem savu oksu, jo viņi tev ir draudzīgi, viņi, tu ar viņiem labi saproties, tad viņi var dabūt no tevis arī oksu, un līdz ar, jo tu esi viņiem nodibinājis savu veidu līgumu uzticības, ja? Un tālāk... Tev ir jānokļūst pamatiedzīvotāju biedrībā, tāpēc es visu laiku sludinu par šīm biedrībām, ja? Kaut vai divi cilvēki jau var nodibināt, nu labi, var saukt viņu par apvienību, ja tu uzskati, ka tas ir labāks vārds, bet biedrības mēs tāpat tās... Es pieņemšu kā suverēns, un tā es jau pagaidu, tu sāk par biedrībā, es pieņemšu kā suverēns, es ar tevi noslēdzu vienošanos, vienkārši, jā, es nevis stājot biedrībā, es neuzņemu šīs biedrības statūtus, bet es ar tevi vienkārši slēdzu vienošanos. Ka mēs pieņemsim, lai varētu izmantot šo toks, tāpēc es ar tevi slēdzu vienošanos, tas ir pakalpojums. Man šī tas jāpadomā, es vēl padomāšu, lai sniegtu tev atbildi, jā? Jā, es par šito padomāšu, kā tur tie viss sarežģījumi, es tev vēl nepabeidzu to stāstu, jā? Es papriekš pastāstīšu, kā tā oksa pēc tam tiek aktivizēta. Var sakot, uz tās oksas tu var viņu atrast labie.lv, latviski viena puse, bet man angliski tikai ir otra puse, jo to es vēlāk izstrādāju. Bet oksā ir divas puses, tā ir viena ceturtā daļa no A4 lapas, un tur var sakot, tu ieraksti savu vārdu un kas saņem to oksas līdzekļus. Tālāk tu paraksties, uzraksti datumu, kurā tu radi šo oksu. Pēc tam tu pasvītro, cik liela to oksu radi. Un šobrīd mēs rakstam 1000 pasaules pamatiedzīvotāju. Pagaidi, nu tu noklausies, lūdzu, ja? Vissvarīgākais ir aizsūtīt nāves nometnei, savu pieprasījumu, savu dzīve cilvēka pieprasījumu. Un šitas ir mans dzīve cilvēka pieprasījums, ja? Var cikot, un tur ir uzrakstīts 1000 eiro vērts tas World Indigenous Runes pieprasījums pieaugušam cilvēkam katru mēnesi, plus vēl 1000 eiro vērts sakarā ar kara laiku, ka vajag man pārtiks rezerves iepirkt.
Tāpēc sakot, katru mēnesi viņiem iesūtu 2000 eiro pieprasījumu vērtu. Un pēc tam šis pieprasījums tiek piereģistrēts pamatiedzīvotāju biedrībā. Un tas ir ļoti leģitīmi, jo valstī Latvijas Republika pamats bija latviešu biedrības, kas bija apmēram 800 gabali, ja, kurus viņi neatjaunoja 90. gados. Un pēc tam šī latviešu biedrība piereģistrē to savās grāmatās, kas īstenībā ir īsta vērtspapīru banka. Latviešu biedrībā. Un tālāk otrajā pusē šim vērtspapīram ir tā daļa, kas ir jāaizpilda pašvaldībai. Jo viņi ir uzurpējuši varu un vada šo nāpes nometni. Ja? Bet viņiem arī jāslēdz līgumu. Kā viņi var aizpildīt? Man jau viņiem jāslēdz līgumu. Viņi ir tevi ieslodzījuši šajā nāves nometnē. To ar viņiem neslēdz līgumu. Bet viņi... Bet viņi uzspiež... Viņi uzspiež... Pagaidīta viņu pašu publiskā ofertā valsts pārvaldes likums ir teicis, ka Latvijas Republikas vārdā, kas saka viss, kas atsaucās, visas piekritīgās iestādes slēdz līgumus. Piekritīgās. Tas nozīmē, ka ar jebkuru iestādi ir jāslēdz līgumus. Bet tas taču, kā tu pati teici, tas jau nav jādara brīviem cilvēkiem, ja? Bet ja tu saki, ka mani aizpildot šo augstu, tas nozīmē, ka man jau ir tātad praktiski neznozumēt iespied kārtā, ir jāslēdz līgums vēl ar trešo personu. Jo iestādes, tās ir juridiskas personas, un ar juridiskām personām slēdz līgums rakstiskā veidā. Pasaki man lūdzu, ja tev stāv blakus cilvēks ar pistoli, tu ar viņu slēdz līgumu? Viņš ir vienkārši bruņots valdīt, ja viņš neuzrāda savu amata personas vai darbinieka apliecinošu dokumentu. Nu, tieši tas arī ir. Tas ir tikai valdīts, vienkārši apbruņots subjekts. Jā, un tieši tādas arī ir šobrīd gan pašvaldības, gan visas iestādes, jā? Viņas visas ir... Pašvaldības ar policijām, tas ir, tur viņiem ir savstarpējis vērti līgumi. Policija, valsts policija, tā ir iestāde. Un tas, kas pieņems... Nē, valsts policija nav iestāde, valsts policija ir biznesa komerciāls, vardarbīgs, militārs... Firma. Jā, tieši tā. Un tātad tie ir bandīti. Visi. Visi viņi ir bandīti. Bet līdz ar to, ka viņi uzspiež tev, lai tu dabūtu pienu un maizi, viņi uzspiež tev viņu uzspiestu darba augļu apmaiņas līdzekli, un barteris nav iespējams, jo viņi ir nozeguši tev gan zemi, gan tavu māju, viņi visu tev paņēmuši, tu atroties nāves nometnē. Līdz ar to tev ar viņiem... Līdz ar to vienīgais veids... Jā, tie ir pirāti. Pirāti, tieši tā. Maurunās neiesaistās. Pirātiem vienkārši pieprasa atdod. Jā, tieši tā. Un tas arī ir tava oksa. Saprati tagad? Tu nekādos līgumos ar viņiem neiesaisties. Tu vienkārši pieprasi atdot. Un tu pieprasi to, kas tev vajadzīgs vienkārši tavam mēneša iztikai. Un tu katru mēnesi apliecini, ka tu esi dzīvs cilvēks. Un ka tev tas ir vajadzīgs mēneša iztikai, un tas tev ir tavs. Ko viņi tev ir atņēmuši. Tas ir tas, kas ir oksa. Un tad, vārds sakot, otrajā pusē, viņiem ir jāaizpilda. Tu pats viņiem nezdams, tu vai biedrība aizpilda tur viņu vārdus, kas ir šajā pašvaldībā ekonomikas direktors vai priekšsēdētājs. Un otrs, kas ir sociālās aizsardzības priekšsēdētājs. Divu cilvēku vārdus tu aizpildi otrā pusē oksai. Tās ir maskas tikai. Jebkurā gadījumā viņi nav ne tikai maskas, viņi arī ir dzīvi cilvēki, un viņiem tā... formulējums viņš neprecīs. Šīm maskām ir dzīvi cilvēki, kas vienkārši pilda šo masku uzdevumu. Tas ir kā teātrī.
Nē, tas nav nekāds teātris. Šitas ir pa īstam. Šitie bandīti ir tur tavu dzimtu nāves nometnē. Jā, tas jā, nav teātris, tā ir īsta, jā, tas ir īsts karš. Viņi visu ir nozaguši. Viņi visu nozaguši no tavas dzimtas, viņi tur tev nāves nometnē. Un tu viņiem atgādini ar šo oksu, ka tu esi dzīvs cilvēks, ka tāds ir tavs tiesības. Un kad šie divi cilvēki, kuri stāv otrā pusē oksai, ir arī ieslodzīti šajā nāves nometnē kā virsvagari. Viņi vienkārši ir piespiesti strādāt pa virsvagariem pār šiem nāvei nolemtajiem pārējiem. Ja? Un tu uzraksti viņu vārdus, un tu viņus neraksti šinī gadījumā tikai kā persons, bet tu viņus raksti arī kā dzīves cilvēks, jo šitas ir dzīva cilvēka pamatiedzīvotāju. Pamatiedzīvotāju dokuments. Nevar rakstīt kā dzīves cilvēks, jo, ja viņš ir avas persona, viņam ir jābūt pilnvarai, ka viņam dzīves cilvēks ir devis šīs tiesības. Viņš nav sev pieteicis kā dzīves cilvēku. Es nevaru viņu rakstīt kā dzīves cilvēku. Ne, tas ir jurisdikcijā, Romas, bet mums ir savas pamatiedzīvotāju tiesības, un labie punkts.lv ir nopublicēta mūsu pamatiedzīvotāju tiesību deklarācija. Tur ir pavisam citi, tur ir tiešām īstie dzīvu cilvēku likumi, ja? Tāpēc apskaties labie.lv, tur ir tās pamatiedzīvotāju deklarācijas. Viņas ir diezgan nu, nepiepucētas, ja? Bet nu, to burta garu un var saprast. Un viņiem nav jābūt rakstītiem, viņiem ir jāatbilst sirdsapziņai, un mums visas dievišķās tiesības pienākās arī neuzrakstītā formā, vai ne? Un līdz ar to, ka tu katru mēnesi iesniedz, vai arī tā biedrība iesniedz šo dokumentu, tad viņi, un tur ir rakstīts, vai nu jūs tagad konvertēsiet šo manu pienākošo darba augļu apmaiņas līdzekli uz to naudu, ko jūs šeit uzspiežat mums, vai arī jūs esat kā noziedznieks un kara noziedznieks, kurš ir personīgi man parādā šo summu, kuru jūs nekonvertējāt. Un tā es katru mēnesi pieprasu savai dzimtai no šeit, no Zviedrijas pašvaldības, apmēram 40 tūkstošus eiro vērtu summu. 40 tūkstoši, mēs te esam 6 cilvēki, 40 tūkstoši sanāk katru mēnesi. Un to, es nesaņēmu pagaidām, ja? Bet es vismaz esmu iestrādājis to sistēmu, ka viņi sāk saprast, ka viņi man ir parādnieki, ka viņi strādā šajā nāves nometnē. Un Nē, es, ko es saņemu? Es saņemu tikai sociālo pabalstu, kā es tev paskaidroju, ja? Kas man pienākās, lai veiktu tautas aizsardzību, ja? Un viņi samaksā man vienīgi pagaidām tikai kā nāves nometnes iemītniecei, ja? Bet viņi vismaz mani nedzen uz darba biržu, kur visus pārējos dzen, kuri nav pasludinājuši, ka viņi veic pilsoņu aizsardzību, ja? Jo visi pārējie, kur saņem pabalsts, viņi jau viņus dzen uz darba biržu, strādāt militārajās kompānijās un būvēt ieročus, ja? Nu tā tas notiek praktiski. Nu, tas ir nāves nometnes ieslodzītā pabalsts, jā. Jā. Bet es tev tagad stāstu, kā es esmu viņiem pašvaldībai likusi saprast tagad, ko viņi mani parādā, jā. Un tagad nākamais solis ir, kad es vienkārši kā, piedevām, mums šeit ir arī Zviedrijas ķoniņš pamatiedzīvotāju izsludināts tagad, jā. Un Zviedrijas ķoniņš man ir ielicis savā... kā tas latviski ir, valdībā par, tur nav ministri, tur ir, nu kā jau ķoniņam, padomdevēji, ja? Padomdevēju padome tur ir ķoniņam, un es esmu tur atbildīgā izglītības un banku jautājumos, un arī Zviedrijas ķoniņam, un šobrīd mēs strādājam ar to, ka līdz ar to, ka cilvēki tagad ir ar elektromagnētisko ieroci padarīti par biorobotiem.
Viņi vispār, viņiem ir atņemta viņa cilvēciskā būtība, kas ir, nu, necilvēcīgākais noziegums, kāds cilvēks vēsturē noticis. Viņi pilnīgi piemānīti, viņi ir ar elektromagnētiskajiem un ķīmiskajiem ieročiem sabojāti, ja. Jā, un līdz un uz tā pamata mēs tagad Zviedrijā, Zviedrijas nacionālajā teritorijā vienkārši pasludināsim, kad katram ir jāiedod šī oksa. Ja? Jo mēs visus šos biorobotizētos cilvēkus aizsargājam. Un mēs tagad Centrālu banku reformēsim, pamatojoties uz to, ka mēs pieprasam, ka katram tiek izsniegts šāds pilsoņa alga. Un tā mēs mainam sistēmu. Un arī, ka mums ir tiesības taisīt, ka viņiem ir jāsasauc katrā pašvaldībā savas tiesas pamatiedzīvotāju, un viņiem ir jāsasauc aizsargus pamatiedzīvotāju. Nu, tā mēs strādājam. Un savas vietējās bankas, Oksas, dzīvu cilvēku bankas. Un nākamais variants būs, ka es to pašu darīšu tagad Latvijā. Kā prezidenta. Un es to varu izdarīt viena pati, saproti? Es to varu izdarīt viena pati. Tāpēc izmantot var to pastāvošo struktūru. Un tad visa struktūra strādā tā, kā vajag pēkšņi. Tikai nomainot šo dzīvu cilvēku. Jo tu domā, ka tas suverēna cilvēka status izglābs, bet tas ir anarhija. Bet vienkārši pārējot uz dzīvu cilvēku. Nu, tā ir pie tavām vēl startautiska okupācijas. Jebkurā gadījumā, patreiz, kad viņi ir sagatavojuši robotu armijas, mums ir vajadzīgs organizēt pastāvošās mūsu armijas, mūsu varā. Un to var izdarīt tikai šādi. Un laika ir maz, un es tev ļoti lūdzu atbalstīt šo veidu. Jo... Es tikai neiedarbojos uz līgumu saistībām. Bet es tikai nesapratu, ar ko tev līgumu saistības. Tu nevarēji pastāstīt nec kādas tiesas, nec kādas naudas jūs taisīsiet, nec kādas vispār ir dokuments valstī jūsu. Tu neko to man nevarēji pateikt. Mēs savā starpā un ar suverēni savā starpā un suverēni ar nesuverēniem, mēs vienalga visi savā starpā iedarbojamies uz saistību pamatu, uz līgumu saistību pamatu. Bet tas tie var būt gan ķīnieši, gan arābi, gan afrikāņi, visi viņi var būt. Tu viņus visus tagad... Viņa nevienam uz pieši nav rakstīt, ka viņš nav dzīves cilvēks. Jā, nu tu taisi rasu jaukšanas nometni, tas ir tieši biorobotu plāns. Uz planētas zeme visi, kas ar to vari dzīvot savā vietā, kur tu dzīvo, tu vari pilnveidot savu dzimtu, tu vari tālāk pilnveidot savu... Nu neko tu nevari, ja tev nepārvaldi savu darba augļu apmaiņas līdzekli, ja tev nav savas tiesas, ja viss jau ir nozakts. Ar šitā mēs varam visu viņu nozakto mantu uzreiz dabūt atpakaļ, saproti? Mēs to varam izdarīt vienkārši ļoti ātri dažos mēnešos. Tā. Un tas tiesiski pienākās pēc satversmes, tas tiesiski pienākās pēc... Kā satversmes? 38. gada. Un visas institūcijas tiek atjaunotas 38. gada... Pēc 38. gada... Mums ir redzams 38. gada satversme oriģināls. Nu, lūdzu, pameklē to. Būs ļoti labi darbi padarīts beidzot. Visi ir pārstrādāti, kopēti, skenēti un kaut kād, kas neapliecina to autentiskumu. Un arī visas iestādes darbojas pēc 38. gada statūtiem? Nedarbojas. Visas iestādes turpina strādāt pēc resulīkuma kodeksiem. Nē, es tev stāstu, kas notiek manā prezidentūrā. Ja? Un pēc 38. gada tad nebija ne ārzem banku, ne ārzem karaspēku. 38. gadā nebija nekā, tā bija tikai proklamēta. Un proklamēts nav dibināts, jo vienlaicīgi teritorija, pustu teritorijas atradās zem Vācu okupācijas un otra bija zem Krievu Latvijas republika. To, ka proklamēta šitā padās, kā tu tagad
pieņemsim, vari proklamēt. Nē, 38. Gadā pastāvēja 800 latviešu biedrības, pastāvēja miera tiesas, miera tiesneši. Neatkarīgo Latviju proklamēja Igaunijas salā, kur pastāvēja tikai 15 Latvijas biedrības aristokrāti, baroni un lielākā daļa bija vācu varoni. Latviešu biedrības, nevis Latvijas biedrības. Jā, no Latviešu biedrība, bet viņu nepārstāvēja, tā tad visu tautu nekādīgi nevarēja pārstāvēt, jo viņa tikai pusi teritorijas, Latvijas pašreizējās teritorijas, atradās pusi zem Vācu jūga, un otra puse bija Krieviskā carība. Jā, tāpēc šīs valsts pamats ir Latviešu biedrības un aizsargu biedrības. Un, tā, un mēs uzreiz, un tas ir tas, un tas ir tas, ko neatdeva 90. Gadā, atdeva tikai Romas baznīcas, un neizdarīja to, kas bija jāizdara valsts atjaunošanai, neatdeva latviešu biedrību īpašumus. Tādas valsts atjaunošana tika dibināta trešā Latvijā, kurā pastāv dzīvu atšķirīgi jurisdikciju likumi. Jā, tieši tā. Pirmais ir pārveidota jūsu biedrības veidotā Latvijas satvērsme, tā ir viena jurisdikcija. Un PSRS kodeksi, administratīvās kodeksi, tevis satiksmes likums, un tā tālāk visi tiesu likumi, visi tie ir PSRS kodeksi. Nu jā, nu tie visi automātiski momentā ir, tie visi ir momentā nelikumīgi un nekonstitucionāli, jā. Tas viss ir uzreiz sakārtojas. Neviens atvaino, nekur nav rakstīts konstitucionāli, bet visi šitā pašreizējā publiskā persona ir nelegitīma. Tieši tā. Un tāpēc atjaunojot īsto valsti, ļoti atvis var sakārtot. Pati sistēma sāk strādāt, tad uz to, lai sakārtot. Tāpēc nevaram atjaunot pieņemsim seno sastāvdaļu. Mēs varam, tas ir viss murks. Nē, mums taču ir joprojām centrāla bankas. Tu vari dibināt jaunu ar tādu pašu nosakumu, bet atjaunot ar toreizējās pasaulošiem likumiem, ar toreiz pasaulošiem tām partijām, ar visu to cilvēku domāšanu. Nē, nu jā, protams, Saulīt, bet es tikai saku, kā ļoti leģitīmi un tiesiski var ātri izmantot pastāvošo nozakto sistēmu, ja? Un pastāvošos brīnišķīgos cilvēkus, kur šobrīd ir maldināti, ja? Un pats būtiskākais tenu ir tas arī, kad Latvijas banka joprojām stāv vecrīgā, un tā bija īsta centrāla banka Latvijā. Tur krājās dev sabiedrību biedri, kuri bija valdēs lēmuši, kā veikt tautsaimniecību un kuriem cilvēkiem vajadzīgi ieguldījumi, brauca uz šo ēku un tur arī radīja īstu naudu. Mums viss tas bija brīvvalsts laikā. Un nebija šeit ārzemju banku toreiz. Vispār. Nu, un tieši tā, un tā kā tā nevar runāt par kaut kādu atjaunotu Latvijas republiku. Tas viss ir mēli. Nu, es tev tur nepiekrītu. Jo mums taisni ir bijušas gan īstas, mums bija gan īstas latviešu biedrības, kurās darbojās visi vietējie iedzīvotāji varēja latviešu biedrībās strādāt dažādās komisijās un izpaust savu. Latviešu biedrībā tajā laikā darbojās tie, kas dzīvoja zem vācu okupācijas jūga. Vāciešus izdzina žīdi un aizstāja vācu vadoņus ar saviem melnajiem plāniem, melnajiem magiem rabīniem, kuriem ir plāns iznīcināt mūsu rasi, ja, kā konkurentus. Un tieši tas arī notika. Un tāpēc arī šobrīd ir jāatjauno, jāaizsargā arī žīdu tauta no melnās maģijas un viņu melnajiem magiem, kuri piedevām vēl apgrāza viņu puisīšus, un tur notiek šausmīgas lietas. Ja. Nu, pirmām kārtām ir jāizglābj jūdu tauta, lai varētu atbrīvot mūsu valsti. Tā mēs strādājam. Nu, es strādāju, tevi ir sava valsts, mums ir sava valsts. Jā, nu mēģināsim darboties, kā ļoti labi pateici, līdzdarbosimies, un gan jau tad mēs nokļosim pie labu rezultātu, jo brīnišķīgs ir tavs uzstādījums. Un es lūdzu, tik labi,
piedod man savus, ja tātad tu izklāstīji, kā jūs darbojaties, sapratu visu, jā, bet es neuzspiežu arī tev savus, es vienkārši tev saku, tātad mums ir vienkārši konferences, ja tev interesē vienkārši, kā darbojas suverēni, uz kādiem principiem un visu uz. Man viss ir skaidrs, bet man tikai jāsaprot, vai tas cilvēks, kuru tu nosauc, nenodarbojas ar kara darbību manas valsts teritorijā. Nē, nenodarbojas. Nu, man izklausās, ka nodarbojās, un es tev visu tos jautājumus pateicu. Tev, tu domā, ka mēs... Visi viņa video konkrēti redzam, ka viņš... Nu, man kā tehniskai, sistēmiskai speciālisti... Jā, man pateikt. Tu man uzdod jautājumu un pati runā. Nu, jā, bet, nu, es jau esmu paskatījusies. Viņš vienkārši ir 5 gadus mācījies Baltkrievijā... Tātad augstāko beidzis ir значит, управление государством президента Беларуси. Tas ir prezidenta augstākā juridiskā akadēmija. Viņš ir 5 gadus pamācījies. Viņš vienkārši tagad cilvēkiem skaidro visu šitos juridiskos termiņus, to, ko cilvēkiem neizskaidro. Mums vienkārši tikai parāda vienu daļu. Bet kāpēc tie likumi ir jāsaprot, ir tās operas un kā tas viss strādā, to cilvēkiem neizskaidro. Viņš vienkārši to visu izskaidro, kā pareizi viņš izmantot savā labā. Jā, bet es esmu sistēmiska zinātniece, un tie jautājumi, ko tu nevarēji atbildēt, arī viņš neatbild. Es paskatījos viņu mājaslapā, jā. Un tas, ka viņš viņus vēl uz blokķēžu instrumentu, tas ir IBM pārvaldīts slamatas, jā. Un lai cik skaisti gulbītis nedziedātu, ja viņš velk cilvēkus uz blokķēžu instrumentu, neatgūstot dzīve cilvēku vērtspapīrs. Un, tad tas ir karš. Viņš arī sāka, ne tikai praktiski, tikai nesen pamazīt, un tu paskaties, kad viņa video, viņš arī iecauri visu to, un tā tiek visu organizēt. Cilvēks strādā. Jā. Viņš uzreiz momentā nekas nenotiek. Arī tev tā patās. To tev arī viss ir tikai tāpēc stādījā. Bet ļoti, nē, tā nav vairs. Neaizmirst, ka mums ir tikai daži mēneši laiks. Viņiem jau ir drono armijas, un viņiem jau ir tūlītās robotu armijas, ja? Vairs nav, cilvēki domā, o, mums ir 10 gadu, kā cilvēces vēsturi. Mums nav, mums ir tagad jāvienojas. Un es ļoti ceru, ka mēs varēsim uztaisīt šo videokonferences daļiņu, kurā mēs varēsim vienoties. Paldies tev milzīgs par uzrunu. Jā, nu, tātad, es aicinu atbraukt tātad uz konferenci un ar pašu Nikolai Būrau arī var, pasāk, uzdot jautājumus un nebaidies, ja kas tu esi par dzīvu cilvēku, ja tu baidies, ja tu, pasāk, esi mailu varā. Mailis atceries, nav labs padomu devējs. Es nebaidos, Saulīt, es vienkārši esmu, es aizsargājos no virsvaras, kura ir pārņēmusi ar milzīgu pārspēku. Nebaidies. Mūsu latviešu biedrībā ir nogalināti jau vairāki cilvēki, ja? Mums ir 5 līķi pēdējo 5 gadu laikā. Tas nav, nevajag arī būt pa muļķi, ja? Tā tas ir. Labi, Intiņa, milzīgs paldies tev pa sarunu. Un tu domā, mēs visu izrunājām, vai vēl vajadzētu parunāt? Praktiski, ja tu papi nevari atbraukt uz konferenci, ja, tad ir tā, značit, ar Būravu, tu pati arī vari sazināties, viņi var sazvanīt, bet, nu, uz kontakti viņš ir, tu vari pieredistrēties tajā mājaslā. Jā. Es varu pateikt, ka viņi varu tevi ieteikt, ka kā tu, protams, darbojas citā jomā, jā, bet, nu... Nē, es darbojos tieši tajā pašā jomā. Tur nav nekādas citas jomas. Es darbojos tajā pašā jomā, bet ar citām metodēm un izmantojot citas instruments, teiksim tā. Jā, jo vienkārši man ir... Totāli droša koncepcija. Nu, vienkārši kopīgu mērķu sasniegšanai, bet ja tu sāktu uzspies pie to, tad viņš vienkārši pārtrauks ar tevi sarunu un atvaino to diskreditēsi arī mani. Es saprotu, jā. Varbūt tās tad darīsim tā, kad... varbūt tās tad neiesaki nemaz mani. Es vienkārši aizsūtīšu viņam savus dokumentus... Tad labāk, jā, tad tas saka, tu nesūti visu dokumentu, tu vispirms viņu uzrunā.
Nē, tu nesaproti. Es esmu Latvijas Republikas valsts prezidenta. Mani jānoskaidro, kādu aģitācijas darbību viņš šeit veic. Jā, man ir visas tiesības pārbaudīt viņu. Absolūti nekāda aģitācijas darbība. Un kā vēl viņš mūsu valsts pilsoņus mēģina pārvilināt kaut kādā blokķēžu darbībā, jā? Tā tas... Pirmkārt, nevienu neaicinu, saproti, Dita pareizi formulē, pareizi teikumus. Aģitācija tas ir, ja ir aģitācija. Es pati atrodu informāciju, es pati klausos, es pati izvērtēju un es pati lēmju. Tā nav aģitācija. Saprātīgs cilvēks, tas ir pirms tu pieņem kādu lēmu, tev ir... Nē, nu, jā. Jā. Informāciju pārbaudīt. Jā. Un, kā kriesaku, sapastāvīt. Jā. Tātad, tāpēc ir četri konkrēti jautājumi. Kāds mērķis ir? Kādu valsti jūs esat nodibinājusi? Ja viņš var atbildēt, ļoti jauki. Nākamais jautājums. Kādas tiesas jūs veidojat? Nākamais jautājums. Kādas bankas jūs veidojat? Un kādas militārās aizsardzības līdzekļus jūs veidojat? Un kā jūs... taisties audzināt mūsu bērnus jūsu iekārtas valstī, mūsu teritorijā. Viņš tos atbildēs man, un ja viņi nebūs pret mūsu... Jūsu teritorijā? Protams, šī ir Latvijas Republikas valsts. Nav. Mani viņi ir atjaunot, Latvijas Republikas valsts tādā gadījumā, ja mēs uzdod jautājumu, kur ir Latvijas Republikas jurisdikcija? Juridikcija ir 38. Gada satversme. Nē. 38. Gada satversme, starp citu, arī tās viss ir jūras tiesības. Kur teic jūs, arī tas viss pakļāvās komerc likumam. Labi, bet viņa ir nodibināta, viņa, pagaid. Ir bijušās Latvijas Republikas un pastāvošās Latvijas Republikas jurisdikcijā. Kur īstenojama ir Latvijas Republikas jurisdikcija 38. Gada un pašreizējā? Jā, es tev pilnīgi saprotu. Ļoti leģitīms jautājums. Bet līdz ar to, kad par viņas prezidenti esmu kļuvusi es... Atbild uz jautājumu, kur ir tā teritorija, uz kuru ir īstenojama 38. Gada Latvijas Republikas un pašreiz pastāvošās Latvijas Republikas jurisdikcija? Viņa ir piemānīto pilsoņu sirdīs. Nē, pēc to pašu, tā kā tu izmantojam, kurā gadījumā arī tos pašu publiskās opēc, tātad es tev skaidru saskaņā ar arī 38. Gada konvencija, tātad pastāv, viņa ir vēl agrāk, tas ir vienkārši, ir vēl vēlākā 48. Gada konvencija, arī tieši jūrstīstības. Un tur ir teic, ka valstu jurisdikcija ir īstenojamā un valsts karo kuģiem un 12 jūras jūdes no krasta, 20 jūras jūdžu platumā uz kontinentālā šelpa. Kur ir šīs Latvijas Republikas un tavas Latviešu biedrības jurisdikcija? Es tagad atbildēšu tev. Saskaņā ar visiem pasaulē pastāvošajiem likumiem, teritorijām, eksteritorijām, starptautiskajiem, nacionālajiem un vēl veselām tonām likumdošanām, ja jūsu jurisdikcija ir tikai uz jūras dibenā. Jā, atļauj man lūdzu atbildēt, ja? Un šī gadījumā līdz ar to, kad es esmu valsts prezidente, tad darbojas arī Godzemes jurisdikcija. Jo es esmu Godzemes čona, un mums ir Godzemes jurisdikcija, un tā ir pamatiedzīvotāju tiesību jurisdikcija. Tā ir mūža sena, kopš cilvēki pastāvējuši. Un viņa ir atjaunota, viņa atrodas loveorder.info mājaslapā. Diemžēl viņa ir tikai angliski norakstrot, jo viņa darbojas visā pasaulē, un jebkuri pasaules pamatiedzīvotāji var viņu izmantot, lai atjaunotu savu varu un atgūtu savu dzīvu cilvēku statusu. Tu saki prezidents, valsts. Tātad, lai būtu valsts, lai būtu prezidents, prezidenti kāds ievēl, prezidents, ja viņš pats sevi ievēl, tas ir
Zini, pašievēlētam rezidents atvaino, viņam nav nekādas tiesības. Kara apstākļos, kara vadonis, kad ir kritis īstais prezidents, ieņem šādu amatu. Un Ulmanis tika nogalināts, pēc tam viss ir melu pasaule, un es esmu šobrīd kara vadonis. Ir tādā konkrētā struktūrā, tas ir, kad viņam šo, viņš pilda kādus uzdevumus, ko viņam ir deleģējuši vai pilnvarojuši kādi citi cilvēki. Tātad, ja lai tu sevi sauc par prezidenti, lūdzu, cik cilvēki tevi ir izteikuši, ir vai devuši pilnvarojumu, dēvēt par viņu prezidentu. Tev ir šāds apliecinošs. Man ir ļoti daudz cilvēki devuši tādu pilnvarojumu, bet galvenais, ka mani dievišķie pilnvarojumi, ja? To ir devuši mūsu pamatiedzīvotāju dievi. Tādā pašā gadījumā arī parāda dieva pilnvaru. Par ko tu vispār runā? tas ir tikpat smieklīgi, kā runāt par rakstītiem likumiem. Ja? Tāpēc nelieto vārdus, kurus vietu nevari pareizi pamatot atbildi. Man nekas nav jāpamato. Mans pamats. Mans. Tev ir devišķo pilnu varu. Tu pilnu varu var īstenot tikai pati par sevi. Nu jā, un tieši pilnveidojot sevi, es esmu kļuvusi dievišķa. Tā tas ir. Visu laiku esmu vienmēr strādājusi. Visiem nav, Saulīt. Visi nestrādā ar sevi, lai varētu izglābt visus, un visi nemīli ikvienu, kā es to daru. Tā tas ir. Ja tu gribi glābt visus, lūdzu, bet atvaino, lai tu varētu glābt visus tev, jebkurā gadījumā ir vajadzīgi viņu piekrišana. Muļķības. Tu gribi pateikt, ka Saulītei, lai spīdētu, ir jāprasa piekrišana tiem apspīdumajiem. Nu, muļķības taču tu runā, nu. Jā, tieši tā. To... Nu, gan tu man sasmīdināji. Varbūt viņam patīk slīgt, un viņš grib slīgt. Un ja tu viņu glāb pret viņa pašu grimu. Labi, Saulīt, mēs esam izrunājuši šo saru, un es tev milzīgi palīdzu. Jā. Jā, man arī darba gaida. Milzīgs paldies tev, Intulīt, tu esi brīnišķīga. Un tu domā, mums vēl vajadzētu kaut ko runāt, vai mēs visi izrunājām? Pašai dotajam brīdī klausies man... Nē, es domāju vēlāk. Tu domā, ka vēl kaut kāds... Vēlāk varbūt, bet tikai ne šodien un ne tuvākajā nedēļā. Tas jā. Ir točinē, man ļoti daudz darba. Jā, nu man arī. Man tas levits jānoliek pie vietas tagad. Lai tev veicās, paldies, mīlulīši. Paldies, milzīgs. Neatzīci sevi par personu, jo personu ir juridiski miroņi. Pamatiedzīvotāju pasaulē persona nozīmē pēra bērns. Pērs ir tas augļotājs, ja? Tas auglīgais vikings, vārdā pēr. Ja? Tā, person, tas ir pēra dēls nozīmē, ja? Pēra bērns. Tie visi pēra bērni. Un pērs bija tas... Mūsu cilsts likumlicējs. Un tāpat pilsonis ir tas, kurš var būt pilī ar tiem, kas lemj. Ja? Tā ir tas mūsu pamatiedzīvotāju vārdnīcas definīcija. Labi, miļumiņ. Labi, Saulīts, mīlu jūs. Paldies par zvanu. Čau, čau. Čau, čau.